Ceturtdien norisinājās 8. Gadskārtējā konference Baznīca, ģimene un skola, kuru organizēja Latvijas pareizticīgās baznīcas sinode sadarbībā ar Rīgas domi un Izglītības un zinātnes ministriju. Konference ir veltīta jautājumiem par kristīgās tradīcijas un kultūras nozīmi mūsdienu jaunās paaudzes dzīvē. Izglītības un zinātnes ministra Tatjana Koķa norāda, baznīca un valsts Latvijā ir šķirtas, tomēr ticība var veicināt izpratni par pamatvērtībām. Protams, ka mums ir izglītības sistēma valsts šķirta no baznīcas, un es domāju, ka tā iesaiste, vismaz man kā izglītības ministrei, tā interese ir par iesaisti tik tālu, ka tomēr to pamatvērtību apzināšanā, izpratnē un iedzīvināšanā, es domāju, ka ticība un ticības izpratne var cilvēkam dot pietiekam daudz. Un es patiešām piekrītu tam, ko metropolīts Aleksandrs ir teicis kādu laiku atpakaļ, ka pirms materiālās krīzes jau ir cilvēka garīgā krīze. Un tā garīgā krīze veidojas no ārprātīgās vērtību fluktuācijas, kur cilvēki faktiski pazaudē orientāciju. Es domāju, ka šai nozīmē reliģija, kā gadsimtiem ar gadsimtu pieredzē uzkrātajām pamatvērtībām var izglītībai un skolēniem un arī skolotājiem un arī vecākiem dot pietiekam daudz, ja, to pamatu zem kājām. Samai pirmai skolai bija pri monastirjā. Pašas pirmās skolas bija klosteros. Skolas būtība ir dot sistemātisku zināšanu summu. Zināšanas par dabu, par cilvēku, mazliet par psiholoģiju, zināšanas par kaut kādām zinātnēm, un šīs sistemātiskās zināšanas ir mācības. Bet mūsdienu skolās trūkst audzināšanas. Skolās šodien nerunā par iekšējā cilvēka apmācībām, garīgā cilvēka mācīšanu. Ja māca tīras zinātnes, vēsturi, astronomiju, matemātiku un citus priekšmetus, tad zūd audzināšanas izpratni. Audzināšana ir etiķete, ētika, mācība, kā uzvesties ģimenē, sabiedrībā un tā tālāk. Bet tas nav viss. Cilvēku jāmāca mūžīgi un mūžībai. Tādas audzināšanas trūkst. Čilvēk должен воспитываться в вечности и для вечности. Вот такого воспитания, конечно, нет. Tātad patreiz Latvijā, jau tātad laikam, vai daudz gadus jau laikam, 22. Gada Latvijā ir kā izvēles priekšmets kristīgā mācība pirmajām, trešajām klasēm. Man gan jāsaka, ka atsimot vecāki vairāk izdara to izvēli nekā paši bērni, tāds pats sākums skola, pirmās trīs klases, un tikai 20% bērni izvēlās šo priekšmetu. Un es šodien esmu arī gatavi uzrunāt šīs konferences dalībniekus, ka acīm redzot arī kristīgās mācības piedāvātājiem, tad konfesiju pārstāvjiem, līderiem ir jādomā par to, kā ienākt ar šīm vērtībām skolā. Jo ir jārēķinās ar bērnu psiholoģiskām īpatnībām, ar milzīgu straujo laikmetu, kurā dzīvojam, un ar tādām tīrām dogmām bērns nepieņems reliģiju skolā. Līdz ar to ir ļoti jādomā par tām formām. Protams, ka ir kaut kādas robežas, vai ne? Cik atraktīvi mēs varam mācīt, varbūt, kristīgo mācību. Bet no katrā ziņā tas ir, es domāju, ka kā pieeja, tā ir vēsturiski nozīmīga laiku izdzīvojusi, un to skolā ir jāizmanto.